Dāmas un kungi, man vienmēr ir uzjautrinājis teiciens, pakaļdzīšanās notiek, vai labāk ir iedzinējis. Kā labāk? Tu esi pakaļdzinējis vai iedzinējis? Nē, nu, es šoreiz pakaļdzinējis. Jā, nu tev... 8-5 Ārmans pagādām vadībā. Atgādināšu, ka pagājušo nedēļu bija jautājums, kurš gūs vairāk punktu savstarpējā spēlē starp New York Knicks un Miami Heat. Mūsu Kristaps Porziņģis vai Gorans Dragičs. Nu, traks lietas notika vēl tajā spēlē. Ne, vispār, traks... es arī no rīta pamodos un izlasies, nevarēju saprast. Kristaps guva 4 punktus 3 minūtēs. Savukārt Gorans arī daudz ko neizcēlās 6. Mēs savukārt parādām to mirkli, kā Kristaps guva savainojumu un tā potīte, kas tur pagriezās vēl, nu, ja nebūtu tās Adidas tupeles tur kājās. Nu jā, tad izdodas. Un ja viņš nebūtu trenējies. Šitās tupeles, ja? Jā, šitās pašas. Šitās. Nu, godīgi sakot, baigs skats uz dzīvi sezonas turpinājumā, bet redz kā, puikam tie kauli ir elastīgi, ja? Un sagrupējās, kā saka peldētāji. Tu zini, tas NBA basketbols ir tik fizisks, un tur tie kontakti ir tik bīstami, ja, kad, un tās spēles ir tik daudz, ja, kad baigi sev jāsaka. Nu, var sakot, tu izcēli punktu. Nu, tad tā teikt no Amerikas. Piedod, Arman, ka šoreiz, bet šī uzvara man labāk patīk, nu, viena iemesla pēc. Ja tu gulēji. Tāpēc, ka nē, tāpēc, ka nu, viņi izcīnīja tādā cīņā, tu punktu starpā, un tur viss tas tāds notika. Visu. Un ja tu tādu punktu paņem, tad tev ir iespējas Valdi, uzvarēt visās spēlēs. Valdi, tev būs iespēja tūlīt pakaifot, jo tu izvēlēsies nākamo. Nu, paldies tev. Atgriežamies Latvijas ārēs. Šonedēļ tiekās divas līdervienības Latvijas hokeja čempionātā. Jā, Mogoliepāja. Mogoliepāja. Un mēs uzdodam jautājumu, vai spēles rezultāts iznākums tiks noskaidrots pamatlaikā? Respektīvi, vai uzvarētāji noteiks overtime vai pēc pusnakts? Variant, lūdzu, variant. Mūsu draugi no 1-1 LV saka, jā, overtime, un tas nozīmē 4-50 konfidence viņi netic, kad būs līdz papildu laikam vai pēcspēles metieniem. Savukārt, nē, viņi tic vairāk, respektīvi, pamatlaikā. Jā, ko tu Armand, ja es nesakot līdz, es droši vien izvēlētos to pirmo variantu. Bet, nu, ar lielo kā... koeficientu. Jā, bet jā. Šobrīd, zinot to, kad nu kad izredzes tomēr ir vairāk man uzvarēt es ir pāriešu pie tā otra spēle ir Liepājā jā nu nav svarīgi ka viens uzvarēs došien Mogo vinnēs ar trīs vārdu starpību jo pats saka tā tu kā mēs varam pret Mogo ietu draugs kā tu kā mēs varam iet